Izmaiņas paredz, ka nekustamā īpašuma nodokļa likmi tiem īpašumiem, kas pieder sankcijām pakļautām personām, vairs nenoteiks pašvaldības, lai gan būs vienota likme 10% no īpašuma kadastrālās vērtības. Tāpat ar grozījumiem paredzēts, ka šīm personām vairs nepiemēros nekustamā īpašuma nodokļa atbrīvojums, kā arī tās vairs nesaņems nodokļa atlaides, tostarp brīvostās un speciālajās ekonomiskajās zonās. Atsevišķi nekustamā īpašuma starp citu ir strateģiski nozīmīgās vietās Latvijā, kurus būtu jāvērtē vai vispār ir pareizi, ka tie pieder sankcionētām personām. Bet kā minimums, kā programma minimums ir paredzēt papildus nodokļu likmi. Ja sankcijām pakļauta persona būs kavējusi nekustamā īpašuma nodokļa nomaksu, pašvaldībām paredzētas tiesības 3 mēnešu laikā uzsākt nodokļa parādu piedziņu bez strīda kārtībā. Plānots, ka pašvaldībām kopējie nekustamā īpašuma nodokļa ieņēmumi varētu palielināties par 1,9 miljoniem eiro. Pret likuma grozījumiem iestājās vienīgi frakcijas stabilitāte. Mums noteikti gribās būt līdzi mūsu Eiropas Savienības un atdalību valstu partneriem blakām un darīt pilnīgi to pašu, ko dara viņu, kas ir pareizi. Bet mēs iekšēji novēdam situāciju līdz stavoklim, kad mēs esam tik stipri atkarīgi no mūsu lieliem kaimiņiem, no Krievijas un Baltkrievijas, dēļ importa. Izmaiņas likumā par nekustamā īpašuma nodokli Saeimas skata steidzamības kārtā un deputāts sagaida vēl otrais galīgais lasījums. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.